Draugi, priecājos atkal jūs redzēt šajā meditācijas vakarā. Un mēs turpināsim šovakar mūsu lielo tēmu par dvēseles mocītājiem, par to dabu, par to, kas tas ir un ko mēs ar to varam darīt. Mēs tātad esam šajā sezonā daudz un dažādi runājuši par to, kas ir šīs cilvēka dvēseles mocības, tikai ļoti īsi atgādinot tiem, kas varbūt tā līdz galam nesam tam sekojuši līdzi. Tas senais kristīgais priekšstats tātad par cilvēku iekšējo pasauli ir ļoti interesants. Proti jau toreiz pirms 2000 gadiem šie cilvēki dvēseles pazinēja un garīgā ceļa gājēji konstatēja, ka mūsu dvēsele, mūsu iekšējā garīgā pasaule nav tāda monolīta un viendabīta. Bet, ka drīzāk situācija ir tāda, kā mēs, un tā mūsu apzinātā daļa, kur mēs sevi apzināmies kā cilvēks, nemitīgi saskartos ar mūsos pašos iebūvētiem, nu tā mēs šodien valodā teiktu, iebūvētiem spēkiem vai tādiem principiem vai enerģijas centriem un auga, kā mēs to sauksim, kas mudina mūsu noteiktā veidā rīkoties, domāt, justies, darboties. Un mēs to esam mūsu lekcijās šajā sezonā nemitīgi saistījuši ar mūsdienās populāro evolūcijas iedzienu un tātad šo atziņu, ka mūsos ir, teiksim tā, nospiedumi no mūsu iepriekšējiem attīstības periodiem, kas liek mums katram risināt mūsu izdzīvošanas jautājumus, gribam to mēs vai ne. Tā ideja tā, ja cilvēks būtu tīra apziņa, tad viņa lielākais risks būtu, ka mēs aizklīstam savos apziņas plašumos. Mēs kļūstam par vienu datoru, kas kaut ko mēģina savā galvā izrēķināt, kuram vairs nevajag neēst, nekustēties, ne ar citiem kontaktēties. Mēs esam pašpietiekums būtnes. Lūk, mēs neesam tādi, un tas tiek panākts tādā veidā, ka mūsu dvēselē ir šie kairinājumi, pamudinājumi, kas liek mums noteiktām lietām pievērst uzmanību. Un ja mēs tam nepievēršam uzmanību, tad mēs esam neapmierināti, un tad mēs esam diskomforti. Un šī senā garīgā gudrība saka, ka mūsos ir vismaz 9 vai 10 šādi svarīgi izdzīvošanai svarīgi uzdevumi, kuri, ja mēs viņus veiksmīgi pildam, vienkārši palīdz mums dzīvot, bet ja kaut kas noiet greizi, un kaut kas tiek pārspīlēts, tad sākas problēma. Ja mūsu dvēseles spēki sāk kalpot kaut kam pārspīlēt. Un šodien mēs esam nonākuši pie tēmas par divām pēdējām kaislībām šajā Pontas Evagrija klasifikācijā, ko mēs latviešu valodā varētu aptuveni atveidot ar vārdiem gudkāre vai slavskāre no vienas puses. Un pēdējā no kaislībām savukārt parasti tiek atvietot par vārdu lepnība, iedomība, aizstāvība. Bet kāpēc es tās izcelšu, mēs tūlīt pie tā ķersimies klātes, tikai vēlreiz bija pasvītrot, arī šādas it kā tik garīgas lietas, kā tas, ka mēs esam lepni un iedomīgi un augstprātīgi, vai ka mēs esam slavaskāri un mums gribas sevi parādīt, arī no mūsdienu zinātniskā viedokļa ir saistīta, šīs parādības mūsos ir saistītas ar mūsu izdzīvošanu. Un to ir ļoti labi zināt, jo tas daudzajā tā ziņā mums atvieglo gan mūsu pašsajūtu un sirdsapziņu dažos gadījumos pat, bet, kas ir vēl labāk un mazliekāk, tas dod mums precīzākus instrumentus, ko mēs ar to varam darīt. Jo mēs cilvēkam pasakam, ka tu vienkārši esi lepnis, un tu jāpiedalās savu lepnību, kas ir kaut kas viens, bet, ja mēs mēģinām saprast, kas tā lepnība ir, no kurienes viņa rodas un ko viņa vispār ir panākt, tad mēs iespējams esam daudz spējīgāk ar šo vietu kaut kādā veidā tik galvā. Tad vēlreiz, mums ir 10, vismaz 10 uzdevumi. Paēst, mums ir svarīgi prognozēt briesmas, mums ir svarīgi atrast kādu, ar ko mēs varam kopā veidot ģimeni un varbūt tik pie bērniem un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Un lūk, citas starpā bija tāda lieta, ko mēs pagājušajā reizē runājām, zem apzīmējuma skaudība. Un atceraties, tur bija šis mūsdienās ļoti apskatītais temats par to, ka mūsos katrā ir iebūvēta vēlēšanās būt
tādam, kādi ir citi. Tāpēc, ka tas ir galvenais mehānisms, caur kuru cilvēks mācās kaut ko apgūt, caur ko mēs vispār viens no otru kaut ko iemācās. Mēs atdarījāmies. Un es pieminēju dažus autorus pagājušajā reizē, šodien tikai gribu vēl pielikt klāt vienu jēdzienu, par ko daudz no jums noteikti esat lasījuši. Proti, mūsdienās ir pētnieki, kas runā par tās atzīmības spoguļu neironi, populāri. Kas saka, ka ir interesanti faktu, ka, ja tu pēti, kā darbojas cilvēka smadzenes un kāda virvīte mūsu galvās iet, tad, kad mēs kaut ko darām, tad ir vērojami īpatnē parādība. Tev pietiek redzēt, kā otrs cilvēks kaut ko dara, nezinu, spēlē violi vai dziedi, vai vienalga ko citu. Kādreiz pat kaut ko, ko tu savu mūžu neesi darījis, viņš dara kaut ko ļoti īpatnē, ko tu nekad vēl neesi redzējis, ka tas tā notiek. Un dīvainā kārtā tev pietiek to redzēt, tev pietiek to kontaktā ar šo parādību, lai tavās smadzenēs vīļņi sāk kustēties ļoti līdzīgā veidā. Un zinātnieki saka, nu te ir mūsu spoguļu neironi. Mūsu neironi saslēdzās līdzīgos slēpumus. Un atkal tā ir ļoti normāla lieta, kā gan savādāk bērns var iemācīties, kā skatoties no saviem vecākiem, no cilvēkiem, kas ir atkal. Tas ir veids, kā mēs ieejam kultūrā, kā mēs kļūstam par sabiedrības locekļiem. Mēs vienkārši iespoguļojamies tajā iekšā, mēs dabiskā veidā atdarījam citus. Bet šis ir labs piemērs, ka tādī brīdī, kad es ļoti gribu būt tāds kā citi, tā ir iespēja man izaugt, protams, un iemācīties kaut ko labu no šiem cilvēkiem, bet tā ir arī iespēja iekūties pamatīgās problēmās, jo tādī brīdī, kad visa mana dvēseles struktūra un viss mana dvēseles spēks sāk darboties tikai šai vienā virzienā, ka es tagad skatos, kas citam ir un man nav, un ko tagad man ar to darīt, tā mēs sākam runāt par visu to negatīvo, kas ir to saistīt. Ar šo greizsirdību, skaldību, ar šo vēlēšanos būt savādākam nekā es esmu. Par to mēs pagājušies diezgan daudz runājām, ka tā ir faktiski neizsmeļama bēdu aka, kur tu vari katreiz pasmelt to, ko nav, jo vienmēr ir kāds, kuram ir tas, kas tev nav, un kurš spēj to, ko tu nespēj, un dara to, ko tu nedara. Un ja tu gribi vienmēr būt tāds kā citi, un tas ir dominējošais spēks tavā dzīvē, tad tev atliek visu laiku būt būtībā nelaimīgam, jo tu nevari būt tāds kā visi citi. Tu vari kaut ko nokopēt, bet tu nevari nokopēt visu. Un tā ir viena no galvenajām ilūzijām, ka tāda cilvēka, kuriem tā agresivība un skaldība ir ļoti raksturīga un ļoti spēcīga šī mocība viņus darbojas, viņiem ir šī ilūzija, ka visumā jau es neesmu skaldīgs cilvēks, ne? Bet nu, ja man būtu šī viena lieta, nu tad gan es būtu laimīgs. Un mēs nepamanam, ka īstenībā tas stāsts ir par pašu to principu, jo mana dvēsele pārāk pieķerās šīm ārējām lietām, kas ir citiem, tad vienā brīdī viņi nelaimīgi. Par to mēs tātad runājam. Bet šodien un arī nākamajā reizē mēs tātad ķeramies pie divām pēdējām mācībām, tātad zin šiem nosaukumiem Godkāra un Lepnība. Un es gribētu viņus apskatīt kopīgi, vairāk vienas ideja, tāpēc, ka pirmkārt, tieši šeit, tad cik ļoti interesanti mums, mūsdienu skatījums uz lietām var ļoti palīdzēt, jo mans novērums ir tāds, ka vidusmēra cilvēkam nav skaidra starpība. Starp Godkāri, kas tad ir godkārīgs vai slaviskārs cilvēks, un kas ir lepnīgs cilvēks vai augstprātīgs cilvēks. Kaut kā mums tie termini un tie iedzieni jūp savā starpā, un mums liekas, un tad tās ir kaut kāds nianses. Bet, kā es mēģināšu jums šodien parādīt, tās īstenībā ļoti fundamentāli atšķirīgas sistēmas, kas mums vēl ģenerē vienu un otru. Bet varbūt vispirms vēl pavisam īsi pie šiem diviem vārdiem, ja tā ļoti vienkāršot izsakoties. Lepnība nozīmē iedomu, ka es esmu kaut kas īpašs, ka es esmu kaut kā savādāks, pavisam fundamentāli savādāks nekā citi, vai nu pat ne fundamentāli, bet vienkārši kvalitatīvi labāks, proti gudrāks, spējīgāks, apķērīgāks, zinošāks, prasmīgāks, liecīt tiešā vienalga ko. Bet tad tā sajūta ir, ka es esmu īpašs, un mēs pie tā ko vietnāksim, jo tas ir ļoti svarīgs aspekts, kas mūsos ir iebūvēts un interesanti. Jā, ko es mēģinu jums pateikt jau no par sākumiem, ka tas mūsos ir iebūvēts tā,
ja tas kaut kādā ziņā ļoti dabiski tā domā, un tam ir evolucionāri priekšrocības tā domā. Bet pie tā vēl nāksim. Un savukārt godkāri vai šī slavas kāda, pavisam vienkārši izsakoties, ir situācija, kurā cilvēks nevis jūtās īpaši un, un kaut kā tā pišķiņi noslēdzies sevī, un jūs man visi īstenībā neesat vajadzīgi, jo es pats ar sevi esmu ļoti apmierināts, un, un es zinu, kas es esmu, un es zinu, ka jūs tur pārējie nekas neesat. Bet godkāri kā reizi vēlēšanās būt īpašam, vēlēšanās, ka mani izceļ, ka mani ievēro, ka mani pār. Un ja mēs paliktu tikai pie šiem strikti garīgiem iedzēmiem, tiešām varētu tikties, nu tā ir tāda maz niansa, kur viens grib, lai viņu uzskata par īpašu un vēlas parādīt sevi kā īpašu, un nākamais solis ir, ka cilvēks jau tiešām domā, ka viņš ir īpašs vai ne, un ka viņš sevi kaut kādā veidā spējīgs ir no pāriem distanci. Bet kā mēs tūlīt runāsim, īstenībā tās ir divas pilnīgi dažādas sistēmas, kas mūs uzdarbojas. Un es sākšu ar lepnību. Mēģināšu šovakar pie šīs lepnības paturēties arī mazliet pie godkāras, un tad uzreiz brīdī, kad droši vien tikai nākamajā pirmdienā mēs to sabalsim kopā un tā līdz galam nostriesim šo Fonda Sevakrīs sistēmu. Kas tātad no mūsdienu skatījuma ir lepnības pamatā? Vēlreiz, es sacīju, ka lepnība savā dziļākajā būtībā ir iedoma, ka es esmu savādāks un īpašs un atšķirīgs nekā citi. Maz niansīt. Tad, kad mēs esam kontaktā ar lepnu cilvēku, tad, kas mums parasti kaitina, ir tā izturēšanās un tā attieksme, kas tam otram ir tā rezultātā, ka viņš jūtās īpašs. Tātad, respektīvi, mums pat nevis tik daudz kaitina tas, ka viņš jūtās īpaši, bet mums visvairāk kaitina tas, ka tas cilvēks, tāpēc, ka viņš jūtās īpaši, pret mums attiecās savā un mūs nicina. Un tāpēc mums bieži vien lepnība asociējās ar šo nicinošo attieksmi pret citiem. Bet es gribu jums sacīt, ka savā dziļākajā būtībā neobligāti tā ir nicinoša attieksme pret citiem. Mēdz būt lepni ļoti patīk. Nu tā, virspusē ļoti patīkami cilvēki. Nu, tā profesionāli sevi nostādījuši, kā rezultātā nav tā, ka, ka tu pirmajā kontaktā jūti, ka viņš tev nirsi. Nē, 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 nē. Tu jūti, ka kaut kas nav labi, varbūt. To gan, to vienmēr jūti, jo es vēl jau jūtu attieksmi. Bet ir jāpiet krietam laikam, lai tu varētu pieķert kažkārt pēc smalkām asnītēm to, ka tas cilvēks patiesības. Un kaut kādā nozīmē, viņš ir ar tevi kopā, bet viņš nekad nebūs ar tevi kopā, jo tu neesi viņējais un tu neesi viņu atbilstoši. Un tās ir tās nepatīkamākās lepnības izpausmes, kādēļ mums tas ļoti nepatīk. Mēs negribam, ka mums necina. Un zini, kāpēc? Mēs esam godkārīgi un slavas kāds. Bet tas ir kaut cits stāsts, pie tā vēl nāksim. Bet lepnības vēl dziļākajā būtībā ir šī centrētība sevī, un šī īpašā sajūta, vēlreiz teikšu, ka pasaule, tev ir klausties uzmanīgi, daudzajādā ziņā rotē ap mani. Un ja jūs gribat par to kaut ko lasīt mūsdienās, tad lasiet visu, kas saistās ar lielo virsrakstu etnocentriskums, vai jā, arī kādreiz egocentriskums, bet ļoti bieži tieši vien šī vārda etnocentriskums, tā ir pārīšā šie mehānismi. Etnos nozīmē tauta, vai tātad nu, nācija, etnos, un centriskums tātad, nu, centrētība, etnocentriskums principā tehniski nozīmē, ka tu savu tautu, ja tātad to savu nāciju, to savu identitāti uzskata par kaut ko īpašu. Ne? Un tu saki, ka mēs esam, mēs Rietumu Eiropā, mēs esam kaut kas, vai mēs latvieši esam, vai mēs tur vēl kaut kas esam. Mēs esam tādā sajūtā, ka tie pārējie cilvēki tādi piedodiet vēl ceļā. Viņi ir vēl, nu tā, nu jūs atrodat, mēs jau atzīstam to pārējo cilvēku sasniegumus, bet nu, būsim godīgi, ne normāli cilvēki šajā pasaulē, patiesībā tādi kā mēs. Ja, kurš normāls cilvēks, nē, kartupeļus ar, teiksim, karbonu. Tas ir normālais ēdiens. Tas nekas, ka lielākā daļa no 7 miljardiem cilvēku pasaulē skatītos uz šo ēdienu ar ļoti lielām aizdomām.
jo viņā rīsus un viss kaut ko citu tikai nekā tāpēc ar kaut ko. Bet mums liekas, ka tas ir normāls ēdiens. Un pārējais ir eksotika. Kaut gan patiesībā mēs latvieši esam nenormāli eksotika. Viss, ko mēs te darām, ir šausmīgi daudz. No ļoti daudz ņuvējātu cilvēku. Un tāpēc nu, tas tā. Bet mums ir sajūta, ka mēs esam normāli cilvēki, un tad ir kaut kādi eksotiski ķīnieši vai indieši, vai nekas tur ir kaut kāds ar dīvēni cilvēki. Bet tas ir, kas ir etnocentriskums attiecībā uz tautu. Bet izrādās, ka tieši tāda pati lieta lūk pastāv visos līmeņos, kur mums ir runa par mūsu tautu, kur iet runa kāpēc. Par ļoti dažādām lietām, par mūsu ģimeni, par mūsu dzimumu, par mūsu beigu beigās laikmetu vai kultūru vai reliģiju, kurai mēs piederam. Mūsos ir šī tendence uzskatīt, ka mēs esam normalitāti. Un apkārtējā pasaule ir apkārtējā pasaule, ir visādas dīvainības, īpatnības, bet un to vai dara, bet nu, mēs esam tas normalitātes stāvoklis. Un tādā nozīmē, ka mēs visi esam vērtīgi. Pie tam tik neiedomājām smalkos veidos, ka tikai cilvēki no malas dažkārt to var atšķirt. Piemēram, mūsu priekšstats par civilizāciju konfliktu, mūsu priekšstats par to, kas mūsdienās tagad ir ļoti aktuāli, vai ne, kas esam mēs izglītotie gaiši Eiropieši, iepratīti uz kādiem citiem. Bieži vien mēs tam ticam līdz pat brīdim, kamēr kāds mums ļoti nepatīkamā un skarbā veidā parāda, ka mīļie draugi arī tie citi cilvēki ir cilvēki, un arī viņiem ir kultūra, un arī viņiem ir visādi panākumi un sasniegumi ne tikai. Un redzēt, ja mēs atkal vēršamies pie evolūcijas teorijas un pie tā, ka mēs nesam sevi līdz šos rudimentus no, kā es sacīju, iepriekšējiem attīstības periodiem, tad mēs saprotam, ka iemesls, kā dēļ šāds etnocentriskums, sevī centrētība vai savas grupas izcelšana ir cilvēkam raksturīga, tas iemesls ir ļoti pragmatisks, proti, lai tu aizstāvētu savas grupas pārstāvus iepratī pārējiem, jo beigās tavs uzdevums ir tavs pēcnācējs un tavs radagabals un tādus kā tu un beigās sevi pašu aizstāvēt iepratī pārējiem pasaulē. Jo jūs saprotat, ja tev būs pilnīgi vienalga, vai izdzīvo mans bērns, vai izdzīvo kāds, kas viņam dara pāri, būs problēma. Jo tev ir jāaizstāv tas, kas ir tavs tuvākais. Un sapcīt šis bauslis, ka tev ir jāaizstāv, nu, tad nedrīkst arī pāris savu tuvākajiem. Ir tāds ļoti etnocentrisks. Ja? Viņš saka, tuvākajiem. Un ja es esat smalki teologi, tad jūs vienmēr varat pajautāt, ka kurš tad ir mans tuvākais. Ja? Kā viens jautājai reizies. Jo patiešām tas ir kā mēs esam būvēti. Mēs esam mēs. Nu, mums ir mums jāpārēties par mums. Un tad tie pāri. Tātad evolucionāli mēs to varam saprast, kāpēc tas tā ir. Šī robeža starp savu un svešo ir noderīga, ja mēs gribam izplatīt savus gēnus, ja mēs gribam, lai mūsu klans un mūsu koks aug, un ja mēs gribam šajā pasaulē pastāvēt. Mēs izceļam sevi un savas intereses pār citu interesi. Tas mums palīdz mobilizēties cīnē. Atkal, brīnišķīgs eņģēlis. Eņģēlis saka, Tad tuvākie tevi ir tiekam tuvi. Tu nevar izglābt visu pasauli, tu var izglābt savus tuvi. Tu nevar izglābt visus, tu var izglābt savējos. Un tas ir, kas tev ir jābūt. Tu neatbildi par visu, tu atbildi par savējos. Bet par lepnību mēs varam sākt runāt, tad, kad šis eņģelis, šī dabiskā vēlēšanās par savējiem un sevi parūpēties, ka šis eņģelis kļūst neproporcionāli spēcīgs mūsums, Kā rezultātā mēs patiešām sākam uzvesties tā, it kā visa apkārt esošā pasaulē atrastos kādu stāvu zemāku. Un visas lietas lotētu man. Šādam cilvēkam ir ļoti grūti dzīvot. Tā pašiem esam dēļ, kā dēļ grūti bija dzīvot skaudīgiem cilvēkam. Jo skaudīgais cilvēks visu laiku filmē, ko citi dara, viņš grib tāpat kā citi. Viņš negrib pazaudēt to, ko no tā, ko citi dara. Savukārt etnocentriskais cilvēks, viņš visu laiku ir fokusēts uz to, kā sevi un savējos definēt un aizstāvēt pret citādi ļoti
briesmīgo un bīstamo apkārtējo pasauli. Un, mīļie draugi, man ir sliktas ziņas. Proti, mēs šo cīņu gandrīz nekad nevaram 100% apmierinoši izcīt. Un tas ir, kas ir paradoks, kas ir iebūvēts mūsu bioloģijā iekšā. Tātad no vienas puses mums ir jācīnās par savu sūdu, jāizbaidz zobenu zobu tīķeri, mums ir jācīnās ar slimībām un mikrobiem, kas grib pabaroties uz mūsu ķermeņu rēķinu, mums ir daudz, daudz kas cits jādara, lai mēs varētu būt fiziskas būtnes. Bet mums nevajadzētu iedomāties, ka ja mēs panāktu situāciju, ka pasaulē dzīvo tikai cilvēki, un vairs nav vien citu gadījumu, ka tas būtu ideāls stāvot. Nē, jo izrādās, mēs visi esam atkarīgi no šīs apkārtējās pasaules. Un tāpēc tas ir cilvēka galvenais izaicinājums. Jo vairāk mums ir spēju, proti mēs varam analizēt, domāt un tā tālāk, jo vairāk Dievs mums ir apveltījis ar visādām spējām, jo briesmīgāks ir mūsu etnocentrisks. Jo vairāk mēs esam spējīgi patiešām sākt iedomāties, ka visa realitāte strādā tikai uz mums, un mūsu vienīgais un galvenais uzdevums ir izpumpēt tiešām un pārnestā nozīmē no visas apkārtējās pasaules resursus. Mums nav dabisks lūdus. Un tas nozīmē, ka mēs varam plesties, vairoties, pakļaut, līdz vienā mirklī mēs pārvēršamies nevis par visaugstāk attīstīto radību, bet par viszemāk attīstīto radību, kādu mums ir zinām. Un tas ir vīrus. Un vīrusam ir tā nejaukā īpašība, viņš vienkārši vairojas. Vairojas, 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 kamēr jūs nevistat. Un, jā, cilvēka attieksme pret apkārtējo dabu, pret šo pasauli, bieži vien līdzīgības. Paskatieties, kā tas notiek tautu līmenī. Kādam sāk gribēties, lai visi domā tā kā. Un viss. Un mēs darbojamies pie tā. Un mēs visus tagad neģinām pakļaut. Un beigās mēs esam dzīvi nelāmīgi, jo ja visi tiešām būtu tā kā mēs mums nebūtu laimīgi. Un tāpēc atceraties, ko es teicu vienā no pirmajām lekcijām, kas saskaņā ar Pauls evakriju un visiem šiem kristīgajiem mistiķiem tūkstnešu tēviem. Ir patiesībā divas kaislības, kas ir visu pārējo kaislību sakne un tāda, nu, bāze. Tā pirmā ir rība, pirmā kaislība. Kas ir rība? Atceraties, mēs to definējām kā saistīt ar mūsu tur iekšējiem procesiem, kā vien mums vajag vairāk un vairāk, un mēs tiecamies pēc valdes. Bet kas ir rība? Rība nozīmē man. Es gribu baudīt, es visam jānotiek tāpēc, lai es justos labi. Un tāpēc ir puse, kas saka visu pamatā rība, un otra puse saka visu pamatā lepnība. Šī te centrētības ir. Jo, būdams daļa no pasaules, vienā brīdī aizmirsti, ka tu esi daļa no pasaules. Un tu domā, ka visu pasaules rokas. Līdz ar to lepnība ir dažādas formas, bet tā ne tikai pervērts. Kā es esmu ļoti skaists formas. Piemēram, ir daži kristīgi cilvēki, kuri ļoti svēti uzskata. Kā, piemēram, teiksim, viss, kas pasaulē notiek, notiek manas dēļ. Es notiek. Es tā pieturā pirmā trāmais, Dievs aizsūtīt. Es tiek garām kāds moments, tad Dievs mani dara zīmi. Es varētu un varēc, es mazliet karikēju, redz, ka tā nav gluži, ka viss rotēt ap tevi. Jā, tu vari no jebkā, kas tavā dzīvē notiek, dabūt labu garīgu pamācību. Tu vari iemācīties no jebkuras lietas. Bet iedomāties, ka saules lēs tāpēc, lai tev beidz, ir mazliet padāvus. Mazliet ir tāds reliģisks etnocentrisks. Ja? Tāds sajūta, ka Dievs visu regulē tevis dēļ. Tas sarežģītais ir, ka tādiem sakot ir tāds. No vienas puses, mums ir jābūt īpašiem. Mēs par to runājām arī pagājušajā reizē, kad mēs runājām par skaudību. Kā man atrast savu ceļu? Kā man atrast to, kas es esmu īpašā veidā? Jā, tas ir jāatrod. Mēs esam atšķirīgi nekā citi. Mums ir šī unikāla lieta. Mēs esam savādāk nekā citi. Lepnosimies ar to. Bet nebūsim lepni. Mēs sāksim domāt, ka tas savukārt nozīmē, ka tie pārējie nav vajadzīgi. Un šeit ir atkal šīs malkamības. Kā viens eņģelis kļūst par demonu.
kā tas, ka tu mēģini atklāt sevi un realizēt sevi, kļūst par iemeslu nicināt un atklāt citus un iznīcināt citus. Tāpēc kristīgajā izpratnē nav nekā tik iznīcinoši priekš cilvēku, kā priekšvērtīgi. Jo tā viņu padara vientuļu, tā viņu nostāda opozīcijā pārējai Dieva radībai, tā automātiski viņu iedzara ilūzijās par sevi. Jo mēs esam saistīti ar citiem. Pat, ja mēs to nejūtam, nejūtam. Nu, un savukārt, mazliet jau ieskicējot, tas otrs iedziens tātad bija godu. Un es sacīju, ka tā primitīvi skatoties uz lietām godu, kā arī situācija, kad nevis mēs jūtamies īpaši, bet mēs tā kā cenšamies būt īpaši. Bet atkal, pievēršoties mūsdienu skatījumā uz cilvēku dvēseli, mēs varam ievadzīt, ka tā ir pilnīgi cita opera. Un proti, godkāre ir savukārt tāda mūsu dvēseles prasība vai tāds mūsu dvēseles mehānisms, kas liek mums negatīvi pievērst uzmanību mūsu pozīcijai kopējā sociālajā hierarhijā, vai sociālajā izkārtojā. Klausieties vēlaties. Godkāra ceļas no tā, ka mūsos ir nepārtraukta iekšējie autonoma sistēma, kas visu laiku pārbauda, kā es iederos vai neiederos kopējā sociālajā vidē. Un ko citi par mani domā? Evolucionāri absolūti svarīga lieta. Ja cilvēkam nebūs no svara, ko citi par viņu domā, un viņš atradīsies opozīcijā vai kaut kā izliks laukā no kolektīva, ja tā var sacīt, no savas cilts, no tās vides, kurā viņš ir, no citiem cilvēkiem, viņš nespēs izdzīvot. Vai viņa izdzīvošana būs stipra apdraudēta. Ja jūs, piemēram, lasat vecajā derībā un citos senos tekstos, ka viens no galvenajiem soda veidiem bija izdzīt, kādu cilvēku no ciema vai padzīt no savas cilts, tad tas bija tieši tas moments, ka tu viens pats ēpējums, tad tev vienkārši saplos, kas nu tur tev dāk pretīs. Nezinu, bet nu, nekas labs tas nav. Cilvēks, lai viņš izdzīvot, viņam ir jābūt daļai no sociālā. Viņam ir jābūt daļai no kopības. Un tāpēc mūsos ir iebūvēts mehānisms, kas nemitīgi to pārbaud. Tas ir visos atkal dzīvos radīgumā. Visos. Tāpat kā leknība ir visos. Putins baros savus bērnus, blakus ir cita līdzde, viņš atšķirās. Tieši tāpat mūsos ir visos dzīvajos radījumos šī vēlēšanas saprast, kurš te pārā ir galvenais. Nu, ir daži vienpaši, kas dzīvo kaut kur. Bet cilvēks nevar būt vienpats, jo tad nav iespējams izveidoties kultūrai, tad vispār nav iespēja būt cilvēka. Viena no svarīgākajām cilvēka īpašībām ir godkāra. Tā ir viena no svarīgākajām mūsu lietām. Nepārtraukti būt nomodā par to, ko citi vēl. Un tas, cik tam ir ļoti liela nozīme, draugi, par to runā atkal un ļoti interesanti pētījumi. Es tagad neminēšu varbūt konkrētas autors tādā daudz, un es varu nopļūdīties kādos atsevišķos punktos. Bet, piemēram, interesanti, lai jūs saprastu lietas būtību, kāpēc tas ir tik svarīgi? Tāpēc, ka, piemēram, mūsu stāvoklis sabiedrībā atstāja milzīgu ietekmi, piemēram, arī uz mums pašiem. Es jums izstāstīšu piemēram. Piemērs ir par pētiķiem, mūsu mazajiem brāļiem. Pētiķi barā, jūs zināt, ir barētis. Parasti. Un, nu, kā jūs domājat, piemēram? Es nezinu, jūs to zināt, ka barbedis, nu kas viņš ir? Viņš nav tas švakārtais un domārtais. Viņš ir tāds, nu, tāds. Katrs redz, kurš te ir galvā. Un šis barbedis, viņš ir, nu, iespējams. Bet, kas ir tas interesantais? Mēs varam zinātniski pierādīt un cilvēkiem par pārstāvumu parādīt to, kā tā ļoti neparastu lietu, ka nevis lielākais, resnākais un stiprākais kļūst par barbedi. Bet tas, kurš ir kļuvis par barbedi, ļoti ātri
kļūst resns, stiprs un liels. Izaug. Paklausieties. Jūs domājat, ka aristokrāti ir lielāki par plebejiem tāpēc, ka viņiem ir labāki gēni? Jā, protams, ka šobrīd jāpēc gadsimtiem ilga selekcija, bet dziļākajā nozīmē jūs paņemsiet Japānā dzimušu cilvēku, aizvedīsiet viņu uz Ameriku, un viņš izaug garāks, nekā viņš izaug, ja viņš dzīvot Japānā. Jo izrādās, ka mūsu apkārtējā vide, mūsu sociālais stāvoklis mūs ietekmē. Ziniet, atkal kāpēc? Tāpēc, ka evolucionārais mehānisms saka vienu lietu, ka nav labi nepārtraukt strīdēties par pārpozīciju. Un tāpēc ir tā, sanāk divi tēviņi, viņi izskaujās savā starpā, tas, kurš ir uzvarējis, tam ir baigi labi, viņam ir laba pašsajūta, viņš dabūt raknāku ēdienu, nākamajā reizē cīniņš jau ir mazāk iespējams. Un tas, kurš ir sakauts, jūs zināt, kā jūs jūtaties, ka jūs esat sakauti? Jūs gribat nolīst malā, jūs gribat sajauties mazi. Nē, jūs, protams, gribat cīnīties. Bet arī jūs uz krīstam sakauts. Jūs vienkārši sarauliet to, kuram. Cilvēks, kurš ir zaudējis savu sociālo pozīciju, krīt svarā, novājē, paliek kārns. Tas būtu gan iz bombas, mēs dienās, kad nulāk. Viņš paliek kārns. Un savukārt tas, kurš kļūst par premjerministru, paliek resnes. Tāpēc, ka ir stress, jūs teiksiet, taisnīgi. Bet netika. Domas skaidrās tā, pašapziņa cerās. Mūsu hormonu, mums dod labi pārsvaru. Tas ir kāpēc, tāpēc, ka reiz tā diferenciācija notikusi, lai tiek Viņi nepārtrauk, un ja katru dienu visi kaujās, nevienam nav skaidrs, kurš ir galvenais. Vakar noskaidroja, ādās bija gadījums, šodien atkal. Tad tas bārts nespēja funkcionēt. Tāpēc vienreiz ir cīņa uz ilgiem gadiem ieradīt to. Pēc kā laika, protams, rodās konkurenti. Ko tas nozīmē draugu priekš mums? Tas nozīmē vienu lietu, ka mēs visu laiku esam līdzšiem nomodā par savu vietu pārā. Ja mūsu vieta iet uz leju, Mēs jūtamies slikti, līdz pat tam, ka mums fiziski paliek slikti, mēs sākam slimot. Ja mēs ejam uz augšu, mēs jūtamies labi. Un mums ir pieplūdums mūsu spējās. Tas ir pārbūt, bet tas tā ir. Un šis mehānisms ir tas, kā dēļ cilvēkiem ir šī milzīgā vēlēšanās un nepārtrauktā apsēstība kādreiz, tad jau tas ir pārspīlēt ar to, ko citi par mani domā. Kā es citiem izskatos, kā citi mani redz, ko citi un kā citi par mani spēj. Un tas ir tas iepšķirbojums. Un tad ir divi tomēr no savas dziļākās būtības atšķirīgi mehānismi, bet noved pie ļoti līdzīgi rezultāti. Ja? Tātad slavas kārais vai godkārais cilvēks, viņš darīs visu iespējamo, lai no sevis pasniegtu vairāk nekā varbūt viņš ir. Viņš būs ļoti nodarbināts ar to, lai citi novērtē. Citu viņš darīs pareizi no kaut kādu viedokļu, tad teiks, ka ja viņi tiešām novērtē, tas viņam ir tiešām iegūmums un bonus. Ja? Un mēs varam teikt, viņš grib, lai viņi visi cer, ja viņš ir īpaši. Viņš grib, bet viņš īstenībā tāds nejūtās. Tas vismaz ir tā problēma. Jo, ja tu justos ļoti vērtīgs pats par sevi, jūs negribētu no cilvēka labu pašapziņu. Gribētu, ne? Cilvēka labu pašapziņu, viņiem visu vienādu, ko citi domā. Un cilvēki neko tā neķiet. Viņi ir kā sakašķējās ar visiem. Man ir jābūt svarīgi, ko citu. Nelīstai līdz tam punktam, ka tas man kļūst par apsēstību, kuras rezultātā es to vien daru, kā mēģinu no sevis kaut ko notāvot, kas esmu mēģinies. Tātad esmu kā jaunā derība to saka liekūtas. Tātad es rādu citu. Skatu, nekā es patiesībā esmu. Nu jā, tātad godkāri, kā mūsu dvēseles mocība, kas liek mums nemitīgi mocīties ar jautājumu par to, ko citu par mani būs. Mēs redzam, trīs lietas, Paulus Evagrijs saka, ir mūsu garīgie mocība. Skaudība,
vēlēšanās būt tādam kā citiem. Godkārt, vēlēšanās būt augstās sociālās hierarhijas pozīcijās un lepnība. Vai šī te principiālā etnocentriskā domāšana, egocentriskā domāšana, kas liek tev sevi vērtēt kā standārtu iepratīvi senvarēt. Viņi saprotat, viņi savā starpā konfliktē, viņi savā starpā rada milzīgi daudz vēl papildus spriedzes, kas mūsos ļoti spēcīgi atklāts. Nākamajā reizē es par to parunāšu mazliet vairāk, bet šodien es vienkārši droši paliek nedroši pieņemot, ka dzīve ir dzīve. Gribētu akcentēt dažas tikai vēl pavisam īsas domas, ko es attīstīšu ar nākamajā reizē. Proti, ko mēs varam darīt ar šo godkārtu? Un neieju nianses. Es gribētu sacīt, ka atkal kristīgā gudrība mums māca vairākas ļoti interesantas lietas, tieši attiecībā par lepnību un attiecībā, protams, arī par godkāri. Un par lepnību, es par to paskaidrošu nākamies vairāk, par lepnību ir tas viens princips, tā atzīsi, ka mēs esam etnocentriski, ka mēs esam egocentriski, ka mēs esam sevī centrē. Atzīsi. Sapratīsim, ka kaut kādā nozīmē mēs nevaram to izmainīt. Mūsos ir iebūvēts šis mehānisms, kas mums saka, tev ir jācīnās par tiem, kas ir tavēji. Bet kā nozīmē garīgā izaugsme un kā mēs varam ar šo lepnību cīnīties, tad īstenībā ne tikai ar to, ka mēs vienkārši vingrinamies būt pazemīgi, kas, protams, ir vienmēr pareizi atbild, bet nevienmēr viņa palīdz. Bet tas, ko mēs varam darīt, ir, mēs varam mēģināt pāraukt šīs te etnocentriskuma robežas šobrīdējās. Pāraukt. Nevis tagad izlikties, ka mēs nebūsim vairs etnocentriski. Mums viss cilvēkus vienlīdz svarīgi. Tā nebūs. Bet sevišķi uzreiz tā nebūs. Bet tas, ko mēs varam darīt, ir, ja mēs sākumā esam egoisti, šī vārda ir striktākajā nozīmē. Es. Un beigu beigās mana ģimene, nu viņa arī man ir tikai tik vērtīga, cik viņi man palīdz labi uzpēc. Tā, tu man vairs nepatīc, nu, paldies uz ezēšanos. Vai, nu, labi, mēs viņi jāsaka. Sākumais. Tad kādā brīdī cilvēks izauga līdz tam, ka, nu, ne tikai es, bet nu, tie mani tuvākie un es. Viņš sāk domāt par vienu uzliet plašāku cilvēku. Viņš ir egoists cilvēku. Etnocentrisks. Bet viņš domā par savu ģimeni. Viņš domā par tiem dažiem cilvēkiem. Nu, ja tā būtu iespējams, mazliet vēl pārāk pārkaliet. Un sāk padomāt, kad būtu par tiem cilvēkiem, kas ir man vēl vairāk līdzās. Tad mēs nonāksim pie kādīt nacionālisti, kurš saka tā, nu, mana ģimene un īsti ir pārējā latvieši, ja? Par tiem ir jācīnās, un tie citi, lai tad turās. Mēs ar mūsu saknēm. Mēs paplašam savu cilvēku. Ja mēs paplašam viņus vēl mazliet, mēs varbūt sevi apzinātos kā viens daudz plašāks kultūras daļa. Ja mēs paprast vēl vairāk, mēs saprastu, mēs atbildam par visiem cilvēkiem, mēs esam daļa no cilvēks. Un ja mēs paprast vēl vairāk šo lietu, mēs saprastu, mēs esam daļa no visas dzīvās daļas. Ja mēs paprast vēl vairāk šo lietu, mēs saprastu, mēs esam daļa no šīs realitātes. Un beigu beigās, jūs saprotat, egoisms kristīgajā izpratnē, mistiskajā izpratnē ir tikai un vienīgi pāraugams. Tā pa īstam tu to vari tikai izaugt. Pāraukt, nevis atteikties no rūpēm un mīlestību par tiem, kas tiek mīļi, bet iekļaut aizvien vairāk cilvēkus tajā savu tuvāko sarakstu. Tas ir, ko Jēzus mums mācīja. Un pie šī koncepta es gribēšu atgriezties, jo tas ir manuprāt ļoti svarīgs koncepts, kas saka realizē savu vēlu un rūpēties. Realizē savu mīlestību, tikai augots. Robežām, kuras tu ievērts. Paplašīt savu egoismu. Jo, tad, kad tavs egoisms, tu tīri egoistiski interesēsies par visu šo planētu, par savas sistēmas, ļoti atvainojums, liet ironīgi. Un beigās par visu šo visumu un teiks, es esmu baigi svarīgs visums, un tādēļ es esmu gatavs cīnīties, es ļoti atvainojums. Tad, tanīgi, tu esi neesīs egoists. Jo egoists tu esi vienmēr tad, kad tu mēģini sacīties, jā, ne tie citi nē. Un jo vairāk tu iekļauj iekšā tos, par kuriem tu domā, jo mazāk tu pavisam vairs ir. Līdz ar to mēs varētu sacīt, ka tas etnocentrisks mums ir problemātisks tieši tad,
ka Dievs, kas mums ir radījis, lai mēs rūpētos par šo pasauli, konstatē, ka mēs rūpējamies tikai par sevi. Un jo šaurāk mēs pieliekam savu, visu savu resursu tajā vienā punktā, kur es par sevi, jo es esmu problemātiski kāds pret citiem, tāpēc, ka es gribu visu pārēju izmantot savu cilvēku. Un savukārt par godkāri runājot atkal, mēs nevaram modelināt to eņģeli. Mēs nevaram, un mums nevajag modelināt to, ka mēs esam vērīgi un uzmanīgi iepratī tam, ko citi par mums domā. Aizstatoties visam priekšā, ebreji vairākās vietās savos komentāros par veco derību, bet īpaši par Salmānu pamācībām un Salmānu mācītāju grāmatu, saka vienu lietu. Tu nevari būt mīļš Dievam, ja tu neesi mīļš cilvēku. Tu nevari būt labs par Dievu, ja tu neesi labs par cilvēku. Un atkal šeit ir tā kristīgā izējuma šis līdz. Proti, nepadarīt sevi atkarīgu no tās sajūtas, kuras tajā hierarhijā esmu, bet saprast, ka eksistē ļoti noteiktas, ļoti skaidras metodas, ar kurām es daru kā reizi to, kas tiem pārējiem ir vajadzīgs, kas mani tuvina viņiem un kas mani tuvina viņiem. Un tas ir veids, kā mēs no šīs slavas kārtas tiekam vaļā, mēs kalpojam citiem. Un tā es tagad ļoti primitīvi pateicu. Bet tur ir daudzas un ļoti interesantas nianses, par to mēs tad nākamajā reizē pārtāsim. Šobrīd es gribēju tātad ieskacēt šīs divas mocības. Mocība, kas liek sevi vērtēt vairāk nekā citus. Un atceraties, mēs neesam vairāk kā citu, vienkārši Dievs grib, lai mēs saklabājam savu unikalitāti, tikai būtu labi to darīt nevis kā, ka mēs iznīcam visu pārējus, bet ka mēs arī ļaujam tiem citiem būt. Un mūsos ir nepieciešamība būt labā slavā pie cilvēkiem. Un šī nepieciešamība būtu jārealizē, tikai diemžēl otrkārīgs cilvēks to dara nekā īsta. Viņš vēlas būt labā slavā, bet nebūt labs pret to. Bet, ja mēs izmantot pēc galvu šo mehānismu, tā kā eņģelis to diktē, tad tas demons mums nemocīs. Un mēs varētu būt daudz brīvāk, bet par to mēs tad būtas. Vai ir kādi jautājumi tik tālu? Par to, kā mums būt ar skaidrām robežām, veselīgām robežām, kur mēs saprotam, kas esam mēs, un mēs saprotam, kas mēs neesam, un tā tālāk. Un kā mums to atšķirt no nepieklājības, rupjības un citām agresijas formām, kuras rodās parasti tad, kad mums pašiem šīs iekšējās robežas ir nesēm. Un es sacītu, ka es nemāk komentēt tiešām šo situāciju nepisodot. Bet es pieņemu, ka problēma nekad nav varbūt pat arī tajā, ka es, teiksim, pakāpju uz solu sāru. Ja vien, tas ir kaut kāds atbrināts mans lēmums. Es aizsniedzoties visam atkal priekšā, gribētu runāt, piemēram, par Dievu. Es daudzreiz dzirdējuši, ka Dievs vecējā derībā tīpaši, bet arī šur citur, tiek apzīmēts kā dusmīgs un bargs Dievs. Un savādāt, kas ir pa lietu? Ja es domāju par Dievu kā par to, pēc kā līdzības mēs visi esam
tad, protams, ka pieaugs un nogriezis cilvēks. Ir cilvēks, kurš ir spējīgs nogriezt robežu. Ja, piemēram, man piedošana es šeit stāvu un tu nāc, man nav tevi tikai tāpēc jāpavērš, ka tu vienkārši nāc kā tanks. Un jo tu vairāk nāc kā tanks visu, jo varbūt man vairāk ir jāsatraucās par to, lai es iet robežu noturēt. Protams, man jābūt prātīgam, kādreiz varbūt jāpavērš tas tam izvērtējo situāciju. Bet pieaugs cilvēks ir spējīgs nogriezt robežu. Viņš ir spējīgs pateikt nē, un šis nē ir kaut kas tāds, ka viņš ir spējīgs noturēt. Viņš, tas nē, tiešām nē. Un sorry, bet viņš ir nē. Un cits tad ir, kad tu ir jāgūt, cik akas ir cik. Nē. Un tas ir jāmācās atšķirt no šīs teorijas. Un es domāju, tad, kad mēs, piemēram, dzirdam, ka Dievs ir vargs un dusmīgs un spējīgs tiesā, Mēs runājam par to, kas cilvēku attiecībās parasti spēj sodīt un būt bargi. Tas ir tā, ka tev jau bērns ir sakrītis uz nerviem, tu nespēji novilkt robežas normāli, tad tu sāc kliegt. Ja tu nevar izkliegt visu to, ko tu gribi darīt, tad tu izlasi grāmatiem, kā vajag pēt bērns vai ne, un tad tu sāc to darīt. Kas ir, protams, pilnīgs absurds. Es ieeju kristīgā grāmatā, un es lasu šādas lietas, un vienkārši atceras tās. Tas, ka neviens netēr ar augstu aprieku. Jā, Dar to tāpēc, ka vienkārši viss jau jums ir aizbrauks. Un tad tāpēc tam tums nevajag darīt. Lūk, tā Dievs nedara, tāpēc, ka tāda agresija ir kā reiz robežu trūkums. Tas ir nenopietnība. Bet savukārt pateikt, ka ir viens cilvēks, kurš tikai smaida un tikai draudzīgs. Tu viņam tiņš un viņš ir draudzīgs. Un tiņš un viņš ir draudzīgs. Viņš ir slikts. Tāpēc, ka viņš nevalk robē. Viņam iztrūkst kaut kas ļoti svarīgs. Tas ir, kā tas ir par cilvēku. Un vietošana tieši tāpat tas ir Dieva. Tāpēc mums ir šie jaunās derības teksti, vai ne, kas saka, nepievilieties Dievs, nevienams apsmieties, ka cilvēks sieto, viņš arī Dievs. Mums visiem jāparādās Dievu soļi krāsā priekšā. Tas nenozīmē, ka viņš ir agresīvs. Un uz kuru katru būtu jāgaida, ka viņš tik mums tagad nositīs un iegrūdīs elvēru. Bet tas nozīmē, jā. Protams, ja Dievs pasaka nē, tad tas ir nē. Tas tiešām ir nē. Un tas ir nopietni. Ja, tā kā mans komentārs ir tikai par to, ka es teiktu, mums kā cilvēkiem ir patoloģiski grūti pašiem novilkt robežas, līdz ar to mums ir izpildīts priekšstats par Dievu, jo tās ir savstarpēji saistītas lietas. Un ja mums izdotos vismaz dabūt labu priekšstatu par Dievu, tad mēs varētu dabūt labas robežas sev, Un ja mēs būtu dabūjuši labas robežas sev, mēs dabūtu vēl jau skaidrāk priekšā tad ir. Tas ir savs par tevi rezumēt. Un tāpēc es tikai jums aizteicu, ka es priekšā gribu sacīt, ka tas jautājums par robežā, un par to, cik grūti tās robežas ir labas nobūt. Jo, viens slavas kās cilvēks, kas ir viņa apsēstība, ir tā, es gribu, lai viss par mani labi domā. Un lai es beigās tu nevienojies. Novēl šīs robežas, un tu būsi uz priekšā. Tieši tāpat etnocentriskais. Tikai es! Pa daudz stipri būt. Jā, tu vērtīgs.